Es daru to vakaros. Tu izmet naudu. Mēs ar bosu to darījām vakar, tāpēc viņš un iedeva brīvdienu. Es daru to ar savu kaimiņu. Man ome parādīja, kā to darīt. Es gūstu un baudu, skatoties, kā to dara citi. Labvakar! Un labvakar! Ticiet vai nē, šie ir saukļi un mazs ieskats Latvijas zaļā punkta jaunajā, drīzumā gaidāmajā reklāmas kampaņā. Tā kā tūdaļ būs mazs ieskats tajā. Taču sākotnēji, pirms mēs ienamies klāt saldajam ēdienam, iepazīstināšu jūs tad ar kampaņas mērķiem un uzdevumiem. Tātad Latvijas zaļais punkts es sīkāk nepaskaidrošu, domāju, mēs visi zinām, kas tas ir. Taču situācija pašlaik ir tāda, ka Latvijā mēs arvien vairāk popularizējam šo zaļo dzīvesveidu, šķirošanu. Un Latvijas zaļais punkts mums ir devis uzdevumu, lai mēs veicinātu šķirot tīri. Nu lūk, un mērķis. Panākt, ka iedzīvotāji, kuri lieto šķiroto atkritumu konteinerus, šķiro pareizi, un konteineros nonāk materiāls, kurš ir gatavs pārstrādēt. Kā arī uzdevums izriet no pašreizējiem datiem, ka pašreiz šķirotajos atkritumos ir 30% piemaisījums, taču mūsu mērķis ir sasniegt 15% piemaisījumu, kas arī naudas izteiksmē daudz ko maina. Tālūk. Jā, un ejot tālāk, tad ķersimies pie pašas prezentācijas saldā, jeb tā ēdiena, ko veidojam mēs. Tad sāksim ar stratēģiju. Stratēģija pavisam vienkārši, mēs parādīsim masveidā cilvēkiem, kāds ir iegums no tā, ka viņi šķiro, un kāds ir iegums no tā, ka viņi šķiro tīri visai sabiedrībai kopumā. Un par taktikām. Jā, taktika ir balstīta uz trijām mērķautorijām, ko tad Latvijas zaļais punkts ir jau sākotnēji izvirzījis. Un tās ir cilvēki, kas nešķiro atkritumus neatkarīgi no tā, vai ir paredzētie konteineri vai nav. Otrā grupa ir tie cilvēki, kas šķiro atkritumus, bet iespējams to nedara pareizi, jo nav pietiekama informācija par to. Un trešā grupa tad ir tie, kas šķiro, bet neaicina citus šķirot tiem līdz. Tālūk. Bet nu, ķeramies klāt mūsu taktikai. Kā tas notiksies? Klik. Teaser daļa. Intriģējošā daļa, kad sākotnēji mēs neatklājam, kas tad galu galā tur sekos. Televīzijā parādās klipi. Mēģināšu jūs ievest šajā klipu burvībā. Tātad, klips sāks ar to, kad kāds students pieiet pie konteinera ar maisu un tur iemet lielu naudu summu. Cik naudu, papīra naudu. Parādās līdzīgs klips, kur arī pieiet pensionāra ar savu mazo maciņu un izskata pēdējos santīmus šajā konteinerā. Līdzīgi teksti no šī paša parādās arī rādio, ka no rīta kādā raidījumā rādio DJ runā kādu no šiem iepriekš dzirdētajiem saukļiem. Kā arī sociālos tīklos, īpašajā Twitter kontā, parādās arī ar šo te saistītas ziņas. Klik! Tālāk, nu ko, ir pagājis kāds laiks un mums jāsako atrašinājumam, kas ir aptuveni pēc otras nedēļas un ir TV klipu atrašinājums, kas tad paskaidro. Uzreiz var paskaidrot to, ka pirmais klips norādīja, ka ja mēs nepareizi izmantojam šos atkritumus, mēs automātiski izsviežam arī savu naudu un tikpat labi mēs konteineros varam izmest arī naudu, jo tas mums sadārdzina šo te atkritumu izvešanu. Kā arī rādio seko. Jā, mēs parādām to, ka viņi izmet vairāk no 30 līdz 40% savas naudas, jo ja viņi šķirot, tad viņi ietaupīt attiecīgi šos procentus, un 40%, manuprāt, mums ikvienam ir tāda laba summa, ko ielikt makā. Klik, ejam tālāk. Jā, protams, nav noslēpums, ka
Man liekas, visi no jums ir draugiem LV. Tāpēc mēs izveidosim īpašu aplikāciju šajā portālā draugiem LV, un tā izpaudīsies kā flash spēle, kur, piemēram, tu ieeji, un tev uz ekrāna parādās liela kaudze ar atkritumiem. Un tu viņus var šķirot, un attiecīgi pēc spēles beigām tev parāda, cik tu esi punktus iegūsi, un piemēram, ja tev ir 100, labi, tu lieliski šķiro malicis, tā turpini darīt. Bet, ja tev ir mazāk par 100%, tad, hei, tu vari to vēl labāk darīt, es tev varu pateikt kā. Un tad, protams, attiecīgi aiziet uz Latvijas zaļā punktu mājaslapu un tad precīzāk stāsta, kas un kā. Jo es principā, kad arī pats sāku strādāt pie, kad mēs visi sākam strādāt pie šīs kampaņas, mēs sapratām, ka mēs īstenībā paši nezinām. Ok, ir plasmas konteiners, bet vai tur var visu plasmas mest, vai arī nē. Un līdz ar to tās ir tās lietas, ko mēs apskatām aplikācijās. Un tur viņi var arī sacensties ar saviem draugiem, ja tur krāj punktus. Un, protams, jauniešiem patīk spēlēt visādas spēlītas, krāt punktus un tā kā sacensties. Jā, tiks izveidot arī daudz jauni konteineri, jo mēs paši sapratām, ka nu nav nemaz tik daudz to konteineru. Un varbūt mēs paši nešķirojam tikai tāpēc, ka mums nav tādas iespējas. Līdz ar to tiks izvietot jauni, skaisti šķirošanas konteineri. Arī nākošais secinājums ir tāds, ka ir divi tā kā uzņēmumi, divas iestādes, kas nodarbojas ar šo te atkritumu šķirošanu. Ir Latvijas zaļais punkts un vēl viens uzņēmums X. Un mēs secinājām, ka tie konteineri visi nav vienādi. Līdz ar to cilvēkiem ir tā nesaprašana, nu kur tad es varu mest, kur man būtu pareizāk. Un vai tas konteiners zaļā krāsā ir papīram, vai tas konteiners zaļā krāsā ir stiklam. Līdz ar to mēs uz esošajiem jau konteineriem izveidosim milzīgas tādas, manuprāt, ļoti skaisti dizainiski izveidotas uzlīmes uz esošajiem konteineriem, kurus tad arī paskaidros sīkāk. Piemēram, kādas plasmasas pudeles tu var mest, un kādā kondīcijā, protams, viņas tur jāizskalo un jānoņem korķīšu un tā tālāk. Jā, klik. Kartiņas. Ar kartiņām ir tā, ka nu, jums visiem patīk saņemt, varbūt, tur, nezinu, māmiņa dienā saņemt kaut kādu kartiņu vai Ziemassvētkos kartiņu no kāda mīļa cilvēka. Un jūs varat arī iepriecināt savu tuvinieku, ja jūs redzat, ka viņš šķiro atkritumus un jūs varat viņu paslavēt. Jūs varat nosūtīt caur Latvijas pastu viņam kartiņu, ka tu esi malacis, ka šķiro kartiņu. Un šķiro atkritumus. Tāpēc viņš var saņemt fantastisku kartiņu, kuru pēc tam viņš arī var pārstrādāt. Jā, un nākošais ir publiskajā telpā izziņosim tādu ziņu, ka kā jūs visi zināt, ja jūs ziedojat asins, jūs saņemat brīvu dienu. Bet hei, šķiro atkritumus. Ziedo un nošķiro atkritumus. Un tu saņem brīvu dienu darbā. Ja tā nebūs, tad publiski tiks kaunāt darba devēji. Klik. Nu, ko mēs tuvojamies finālam, un parādās arī informatīvas lapas žurnālos, ko ir iespējams vai nu izgriezt vai izplēst. Proti, mēs mājās arī sākam šo šķirošanas procesu, taču nereti mēs iemetam to salātu rauciņu pie plasmas, patiesībā to nemaz nevar tā darīt. Un būs jau pieejams šīs te lapas, kuras varēs jau mājās pielikt pie savas, varbūt, atkritumu tvertnes un jau tur pareizi sašķirot. Tāds informatīvs. Jā, un klik. Ejot uz mūsu kampaņas finālu, visi zinām tādu grupu Stomp, bet kā izrādās arī Latvijā tepat, mūsu vietējie talanti zem citu karoga, arī veido šādas priekšnesumas Stomp žanrā, es tā teiktu. Un tad kampaņas noslēgumā būs liels, fantastisks pasākums, uz kur jūs visi esat aicināti 17. jūlijā. Un tad tur arī kā tiekamies. Liels flashmobs, kur mēs arī aicināsim proti visus tur doties šķirot tajā dienā. Un mēs sapratām, ka šie te šķirošanas laukumi vai arī ikvienam šie te konteineri, kas atrodas pagalmos, var kļūt arī par labu satikšanās vietu. Ticiet vai nē, bet tad, kad sašķiro pareizi, ir arī ļoti labs aromāts un visi to ir kārtībā. Tad kāpēc, lai būtu tikai viens laimes pulksens, varbūt mēs varam ar savu kaimiņu, ko mēs gribējām jau sen iepazīties, tikties arī pagalmos un šķirot kopā. To mēs arī aicināsim kampaņas laikā. Jā, mēs varam šķirot kopā. Paldies!